mērķis ir vienkārši jūs vietējā sacensībās, bet tālāk par mūsdienu. Vēl uztaisam apli. Vēl uztaisam šī. Sietojamies. Tas būs visi. Mēs netraucējam viens otram. Ko? Netraucējam. 5 sekundes uzstādām ragu. Uzmanību. Gatavību. Hop! Noturam. Noturam. Pagriežam lēni galvu uz labo pusi. Atgriežam, kam nokrīt tas piecupjās. Labi. Pa kreisi pagriežam. Jā. Ir tāda izklaide, rotaļa. Nē, vienraģi. Paceļam rokas. Jā. Stop. Labo kāju augšā. Saliek tu celītī. Labi. Labi, malačīts. Nājam šo. Jo līdz pēdējiem, Tupjamies, jā. Paliek un lejā. Un pacelājam šādi tevi. Pacelājam, jā. Jūs super, jūs sanāk baigiem iedraģis. Otru kāju. Nolaižam atkal vienam uz zemes. Un tagad pietiemies augšā. Skatāmies tiesiši, kuram paliks. Tiem, kam palika, pienāka pa vidu, kurš jums atgādu tiem jānāk. Viens otram pret tīm, nešķiet. Ideāli. Es domāju, neturpināsim šie puiši, abi saņem pa 6 punkti. Tātad uzmanību, hop! Pietupjās, kam nesanāca. Mazo pauzu. Hop! Un mazo. Uzmanību. Hop! Labi, turās. Hop! Yeah.
Es esmu numurā arī viens. 11 punkti. Tu šeit stāvi gaidi pretīm sev trešo dalībnieku numur 3. Pirmais Rīga.